Labdien! Labdien! Šodien mēs taisīsim ēdienu. Šis ēdiens ir ļoti ekskluzīvs. Tas ir pieejams tikai Latvijā. Viņš ir tik garšīgs, ka jūs viņu ēdīsies vēl un vēl. Super nepa, mēs tikko izgājām ārā no tik sastāvdaļas. Vēlāk jūs redzēsiet, kas ir vajadzīgs priekš Bozolē. Kāpēc šis produkts ir ekskluzīvs? Latvijā tieši. Avot tāpēc. Nāciet. Šāda zorte ir tikai Latvijas plaknēs. Tāpēc ņemam tikai labākos gabaliņus, lūdzu. Jā. Kā šis derēs. Šis derēs. Šis derēs. Un tā mēs strādājam, jā? Mēs savāksim 0,5 kilogramu un dosimies gatavot bozolē. Bijām veikalā, protams, kā jūs redzēt. Sapirkām visu vajadzīgo, traukšīgo, pienaino, smirdīgo, kaķbarībēno, saldo, traukšīgo un speciālo. Vēl special ingredient arī. Tas viss? Nu ko? Ejam zirtu gatavot! Tātad mēs esam virtuvē. Jāsāk gatavot. Ar ko mēs sāksim? Šeit ir kaut kas tāds. Asistenti ieslēdz lūdzu plīti. Nē, to otru nākamu uzaugšu. Jā, lai sešnieks pasilnos. Tā, opa! Tā, jums minēja šis cilvēks kaut kādu secret sastāvdaļu. Kas tas bija? Look. Īstākā Latviju zāle. Nostavosim. Jo mēs negribam mirt šodien, jā. Bet tikai mēs šodien. Lūk, nomazgāts ir, jā. Un tagad tādos gabaliņos saplēsīsim, jā. Tā nedaudz sarežģīti, jā. Redzēt. Vitamīns un minerāli vielas. Un šādi gaidām, kad mūsu produkts izcepsies. Kas not? Cepā. Sākam taisīt. Kas šis ir? Izskatās pēc pastēts, jā. Bet mēs visu labi zinām, kas tas ir. Oi, kāds aromāts labs. Kāds aromāts. Skatieties, redzēt, cepās šis izcilēs latviešu produkts. Jā. Bet šis nav viss, jā, lai jūs pieaugsiet viss uz kodo reakciju. Un tavu mamma vairs nebūs. Nedaudz. Kāpēc šī tik nedaudz? Pārējais tik slikts salātos. Opa. Būdu. Nedaudz, nedaudz saplēšam viņu. Izcili izskatās. Tu esi pavārs. Veci. Tāpat to bakažam mārs. Viss cepās, viss darās. Viss te smird, bet smaržo. Jāņem nākamais ingredienti. Šis ir kartupelis. Latviešu jaunais kartupelis.
Tāpēc atkal šis produkts ir ekskluzīvs. Un ja jūs esat kā mēs, kas ir bomži, kas nevar atļauties nopirkt nagus, lūdzu, Dakša maksā 1 eiro. Ar Dakšu jūs varat visu ēst zupu, griezt, lūk, redziet, griežam kartupeni. Un šādi atkārtojam šo procesu, līdz viss kartupelītis tiek sagriezts. Diezgan baigi štengri ir viss sacepies. Līdz ar to var likt klāt. Ņam. Ko tad? Ko var likt klāt? Mērcīti! Aiz tam vaļā, šis nav tās ten, ko jūs domājat, šis ir pavisam cits kaut kā. Saldā krējuma mērce. Jā, var izlietot... Latvijas gaumē. Tieši tā. Pavisam nedaudz vajag. Pavisam minimāli. Tikai pusi pudeli. Tiekam klāt un... Lēnām apmaisam. Nevajag steigt, es nevajag kaut ko šitā ten. Tas sabojā viss. Lēnām. Kas tad ir pēc tam? Man nav īpaši nekas jāskaidro. Šis ir olbaltumvielas, saprotiet. Visiem bodybuilderiem ir nepieciešama šī sastāvdaļa. Lūk, paskatieties. Es pilnīgi redzu, ka jums siekami te. Arī nepārforsējiet nekādu. Ar olbaltumvielām vajag uzmanīties, jo man vienreiz gadījās, ka man gan drīz noplīsa roka no tā, ka es pa daudz olbaltumvielas apēdu. Lūk, mēs maisam atkal uzmanīgi. Šis sautējums ritīgs latviešu ēdiens, ekskluzīvais, božolē. Nu ko? Ir jau pagājuši 5 stundas. Viss turpin cepties. Ko tas nozīmē? Nākamais solis. Grābjam šito. Visi vienkārši ir visi izcils mūsdien. Iespējams pieprasītākais produkts Latvijā, arī Krievijā. Taisam vaļā. Ar ko viņš ir tik izcils? Viņš ir pilns ar visādiem labumiem. Taukiem. Jūs redzēt, Robert šis. Jūs domājat, ka es viņu birdināšu klāt? Nē, šis ir speciāls... Ekskluzīvs ēdiens. Un tieši no šīs pakas var 59. Makaronu. Šo makarončiku. Vajadzēja. Jā. Šitīgo šo. Ko ar šo darīt? Nezinu. Ēdiens ir gatavs. Droši ņemam trauku. Un beram visu iekšā. Šie bazolē savāti ir izcili ar šampanieti. Bet tā kā mēs ar alkoholu tā mazāk draudzējamies, tad mēs dzeram ūdeni. Lūk, cik skaisti. Tātad, turpinam ar šo. Kas ir rauks? Rauks, presēts rauks. Lūdzu, ņemam mūsu nazi. Un iebirdinām iekšā. Ar to lūk pietiks. Tagad piebeigt ar šo. Visu. Nedaudz samaisam. Nedaudz. Tā, lai vēl redzams rauks ir. Šādi piemaisam. Tā, nu labi, tā lai. Smūk. Tā, garšpirts. Garšas ir ļoti svarīgi sastāvdāji no visiem ēdieniem, viņi paši bazolē. Līdz ar to... Varbūt šis? Jā, paldies.
Kas šis ir? Visi zina šis. Šis ir labs gaštiet. Aizmu garām vado. Obligāti izdēk pilnīgi visu. Obligāti. Kāpēc obligāti? Tāpēc, ka nepieciešams šī garša, viņš būtu tāds asainis, saprat? Viņš asa, asais, tas nav as. Tas nozīmē šokolādaini, kafijainis, asainis. Neprasiet man, es neesmu valodnieki, mums palīdz veidot šī video. Nākamā garšpils veids, ļoti as garšpils, šis tiešām ir as, šīs. Bet galvenais šeit ir vispār no cukuri, tīpaši šeit, šī te vispār nav nekas sauc ar šo, šīs as. Sugar free. Ļoti mazliet, skaties. Viss. Pārējo miskas. Tēloja mikseri nākamajā etapā. Sanāca tāda kā zupa, bet tas ir pozolē. Īpašais, īpašā konsistence. Kas mums tālāk ir vajadzīgs? Tas tā teikt graužamajam, saprotiet. Mm. Šis ir vajadzīgs uzmanīgi. Ir svarīgi, lai jūs ieberat sākumā rokā, viņš oksidējas, jā? Ieberat rokā. Un tad beriet iekšu. Un svarīgi, lai jūs berzējat šādi. Un tas ir bozolē. Tiekamies garšošanas etapā. Nu ko, varam sākt garšot, vai ne? Jā, es esmu gatavs. Nu ko? Aromāts jau ir fantastisks. Nu ko? Jā, nu garšo, kas tas ir? Ir minta un minta. Pirmīgi. Ko tavs zālu? Nu ko? Priekā več! Jēzus, kad jūs izvēlēt! Es kas esi izvēlēt! Pārkas izvēlēt! Nu ko? Božolē salāti! Nedaudz salāti. Ko priekā več? Vai divi garšvielas? Viņas ir tik intensīvas, jā. Vai tu spēji norīt kaut ko? Jā, es tikko norīt. Es pilnīgi sajūtu obaltumu vielas. Jā. Labs ēdiens, ja godīgi. Nav nevainas. Vai ir kaut kas, kas trūkst? Trūkst mīlestības vairāk. Es nevaru. Es nevaru. Ēdiet paši. Es nevaru. Tātad kopsavilkumā. Es uzskatu, ka božolē ir labs ēdiens. Viņš norūda jūs. Tāpēc es saku, šis ēdiens ir tikai ekskluzīviem cilvēkiem. Tie, kas var atļauties to darīt. Garš. Es atzīšos, nedaudz veidojot, nedaudz par daudz, varbūt garšvielas pieber, kā es brīdināju, bet pārāk as. Bet man garšoja, nezinu, kādas problēmas visiem, kas skatījās. Bet, nu, es iesaku vienu lietu darīt.
Nu, prom, tā ir delikatese. Delikatese ne visiem garšo. Jā. Un tāpēc viss, kas šo tais, ēdiet ar prieku, neēdiet ar to domu, ka viņi ir pretīgi vai tā. Viņi nav pretīgi, viņi ir iegaršoja. Un ko tagad tu var pateikt par šo ēdienu? Challenge. Uztaisiet un nofilmēt video klipu. Ja kāds apēdīs to un norīs, es viņu iedošu 10 eiro.